pēc 2 mēnešiem sāksies Latvijas prezidentūra Eiropas padomes ministru komitejā. Tā ir lēmuma pieņemšanas institūcija, ko veido katras dalību valsts ārlietu ministrs vai pastāvīgais diplomātiskais pārstāvis Strasbūrā. Ministru komiteja lemj par Eiropas padomes politiku un apstiprina tās budžetu un arī darbības programmu. Šī būs otrā reize, kad Latvijai jāuzņemas ministru komitejas prezidentūra, gatavojoties tai. Vakar vizītē Rīgā ieradās Eiropas padomes ģenerālsekretāre Marija Pečinoviča Buriča. Šorīt viņa ir pie mums uz interviju. Good morning. Good morning. Labrīt. Liels paldies, ka šodien esat šeit ar mums. Liels prieks šeit būt Rīgā, Latvijā. Patiesībā ar mūsu kolēģiem vakardien runājām, pirms diviem, trīs gadiem mēs visvairāk pievērst uzmanību mākslīgā intelekta attīstībai un vārda brīvībai, bet tagad ir skaidrs, ka svarīgākais jautājums šobrīd ir stiprināt Eiropas drošību. Kā jūs raksturot galvenos izaicinājumus? Šobrīd. Well, we Council of Europe deals with democratic security. Jā, mums ļoti interesē demokrātiskā drošība, demokrātijas drošība, skatoties uz šo briesmīgo agresiju pret Ukrainu. Mēs arī uzņemamies kā padome savu lomu. Jo mēs redzam, ka Krievijas federācija ir pārkāpusi visus likumus, kurus pārstāv Eiropas padome. Mēs šobrīd esam viena no retajām starptautiskajām organizācijām, kas ir izslēgusi Krievijas dalībniekus organizācijā. Kopš 24. februāra pagājušajā gadā mēs sākām intensīvi strādāt kopā ar Ukrainu, palīdzot viņiem un uzņemamies atbildību, izslēdzot Krievijas pārstāvis. Mēs arī vērsāmies pie Ukrainas ģenerāla prokurora, lai varētu pierādīt genocīdu noziegumus un cilvēku tiesību pārkāpumus un starptautisko likumu pārkāpumus. Šādā veidā mēs cenšamies palīdzēt Ukrainai, lai panāktu taisnību un lai panāktu nākotnes mieru. Tas ir kaut kas, kas ir jādara, ja mums būs ilgstoša miers. Mēs esam uz mieru balstīta organizācija, bet mums noteikti vajadzētu arī strādāt par taisnīgumu. Visu šo gadu mēs esam runājuši un diskutējuši par kara tribunālu. Which Russia is committing and there is no doubt. Mēs redzam, ka Krievija pārkāpi veids kara noziegumus un tur nav nekādu jautājumu. Bet svarīgs jautājums, vai jūs tiešām domājat, ka būs kara tribunāls un vai tie, kuri ir atbildīgi par šiem briesmīgajiem noziegumiem, tiks saukt pie atbildības. Pagājušajā maijā es biju Kīvā un runāju ar prezidentu Zelenski par šo, un viņš man Eiropas padomē jautāja, vai mēs varētu būt starptautiskā institūcija, kas izveidos šo tribunālu, par agresijas noziegumiem. Mēs veicām juridisko analīzi, un juridiskā līmenī mēs to varam izdarīt. Bet galvenais ir būt efektīviem, bet atbildot jūsu jautājumu, ir jābūt lielākam valsts sastāvam, kas stāv aiz tribunāla. Bet ministru komitejā mēs turpinam par to runāt, un mēs ticam, ka tas ir jāizdara pareizi, bet pietiekam daudz valstīm jāstāv aiz tā, lai tribunāls būtu efektīvs. Cik lielai aliansē šai jābūt? Kādām valstīm tur jābūt, lai tā būtu efektīva? Es domāju, ka ideāli būtu, ja iesaistītos apvienoto nāciju organizāciju. Nav iespējams, ka visas dalību valstis tur piedalītos, bet ja mēs redzam ģenerāla asamblejas rezolūciju, tad apmēram 140 valstis atbalstīja Ukrainu. Es ticu, ka apvienoto nāciju organizāciju varētu palīdzēt un būt šī organizācija. Un šī būtu ļoti spēcīga alianse, lai tribunāls kļūtu par vietu, kur agresijas noziegums tiek tiesāts. Vai jūs varat iztēloties galvā šos cilvēkus,
un ka viņi tie, kas augt pie atbildības, fiziski cilvēks, kas ir atbildīgi par šiem noziegumiem. Jā, šos cilvēkus, kas ir veikuši lēmumus, lai šī agresija tika īstenot Krievijas federācijā. Bet, lai tas būtu iespējams, ir nepieciešama šī lielākā alianse. Bet tā, to, cik ilga un kāda veida un cik brutāli ir šī agresija, es domāju, ka noteikti tas ir uz visas pasaules sirdsapziņas. Un katram sev vajadzētu pajautāt, ko mēs varētu darīt ne tikai šajā karā, bet jebkāda cita veida agresijā, kas varētu notikt nākotnē. Jūs esat Latvijā, lai runātu par Latvijas uzdevumiem, jo Latvija pārņems prezidentūru Eiropas padomē pēc 2 mēnešiem 17. maijā. Tajā pašā laikā būs valstu vadītāju samits Reikjavīkā. Kādus lēmumus Latvija, protams, kopā ar pārējām dalībvalstīm un ministru komiteju, kam ir jābūt galvenajām prioritātēm? Šis būs tikai 4. Samits mūsu ilgajā vēsturē. Tas norāda, ka šis ir ļoti svarīgs brīdis gan Eiropai, gan Eiropas padomei. Un šādu ģeopolitisko izmaiņu laikā, redzot situāciju Eiropā un pasaulē, es domāju, ne tikai mūsu organizācija, bet visās starptautiskajās organizācijās ir jādomā, kā pielāgoties šai jaunajai realitātei. Un viena no problēmām, kas, manuprāt, ir jāizvirza priekšplānā, ir Ukraina un atbildība un tribunāls par agresijas noziegumiem ir viena lieta. Es ceru, ka samitā mēs arī varēsim izveidot zaudējumu un ievainojumu reģistru, jo mēs redzam, ka šobrīd ir ļoti daudz upuru, kas krīt Ukrainā. Un pirmais solis, lai izveidot kompensācijas mehānismu, ir izveidot zaudējumu reģistru, ko Eiropas padome ir spējīga izveidot, un es ceru, ka arī ministru komiteju, kuru Latvija vadīs, sākot ar māju, ka tas tiks arī izvirzīts priekšplānā, un ka visi Eiropas padomes locekļi un arī citi mūsu partneri, ASV, Kanāda, Meksiko, Meksika. Un tad, ja mēs vēlamies, lai uzvar taisnību, pirmais ir, ka šis taisnīgums ir jābalsta uz upuriem. Vispirms ir jāuzzina, kas ir upuri, kādi ir zaudējumi, un tad mēs varam domāt, kāds būtu kompensācijas mehānisms, kā to finansēt. Un tam ir jābūt diskusijas centrā, un plašāk skatoties, mums ir jārunā par demokrātijas līmeņa kritumu un par tiesiskuma līmeņa kritumu. Tas ir kaut kas tāds, kas jau bija sācies pirms kara Ukrainā, bet tas ir tikai audzis karam sākoties. Un es ceru, ka samita laikā cilvēki izvirzīs priekšplānā un izvirzīs kā prioritāti šo demokrātijas stiprināšanu, tiesiskumu stiprināšanu, vārda brīvību, digitālos jautājumus. Vakardien jūs tikāties ar Latvijas ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Viņš teica, ka tam nevajadzētu būt atļautam, ka Krievijas pilsoņi strādā Eiropas padomes struktūrās. Vai jūs tam piekrītat? Kad Krievija tika izslēgta no Eiropas padomes, protams, mums ir rodas dažādi jautājumi un problēmas, arī institucionālie un darbinieku jautājumi. Un mūsu organizācijā, protams, ir jāseko likumiem un noteikumiem, kurus mēs esam izveidojuši. Un šobrīd darbinieki, kuriem ir tikai Krievijas pilsonība, ir izslēgti vai tulīt tiks izslēgti no organizācijas, jo viņa līgumi beigsies. Taču mēs
Labi saprotam, ka šajā situācijā, kas mums nav iepriekš pieredzēta, mums ir jādomā par šiem jūtīgajiem amatiem Eiropas padomē, un šobrīd tas, ko mēs darām, ir mēs pārvaldām riskus, un mēs skatāmies uz dažām pozīcijām un amatiem, kas ir ļoti jūtīgi Eiropas padomē. Bet es domāju, ilgtermiņā mums būs jāapsver vai jāmaina noteikumi par darbiniekiem, lai mēs spētu reaģēt uz līdzīgām situācijām nākotnē. Šobrīd mums ir ļoti skaidri noteikumi, un tas ir mans pienākums sekot šiem noteikumiem. Bet kā to var sasaistīt ar cilvēku pamattiesībām? Ja nu gadījumā mēs diskriminējam cilvēku balsoties uz viņu tautību, tas ir gandrīz tas pats, kā diskriminēt cilvēku par viņa ādas krāsas dēļ. Jā, šī pamatlieta ir tāda, ka nav diskriminācijas. Ja mēs vēlamies kaut ko darīt, mums ir jāmaina noteikumi, bet tad šie noteikumi būtu jāciena visiem. Un šobrīd mums ir ļoti skaidri noteikumi, kā tautība tiek skatīta. Un tas mainās atkarībā no starptautiskās organizācijas. Bet tie noteikumi, ko mēs šodien pielietojam, ja jūs strādājat Eiropas padomē, jums ir jābūt tautībai, kas ir kāds no dalībvalstu tautība. Un Krievijas pārstāvi lielākā daļa jau ir izslēgti, ir pamatuši organizāciju un pamatīs organizāciju šī gada laikā. Bet, lai mainītu noteikumus un regulas, mums ir jārunā par demokrātiskiem procesiem un mums ir jāpanāk, ka noteikumi nav diskriminējoši. Un šiem kritērijiem ir jātiek pielietotiem visā organizācijā un katrā dalībvalstī. Ja jums ir dubultā pilsonība, tad jūs varat pārstāvēt divas valstis. Kā jūs teikt, kas ir galvenie izaicinājumi vai ir nepieciešams kādas izmaiņas Eiropas padomē? Es domāju, ka izaicinājumi ir viscaur Eiropai. Un tie ir ne tikai saistīti ar Eiropas padomi. Mums ir jāpielāgojas, ko mēs darījām, ja mēs runājam par palīdzību Ukrainai visos iespējamos veidos. Bet tādēļ ļoti svarīgi, ka notiks samits, jo samita laikā ir jāpieņem lēmums. Jūs jau minējāt par mākslīgo intelektu un par spīti karam šīs tāpat ir svarīgi jautājumi. Un atkal jārunā par cilvēku tiesībām, par demokrātiju. Mums ir jāturpina strādāt ar vairākiem izaicinājumiem, tātad arī par mākslīgo intelektu. Un es domāju, ka laba vieta, ko mēs darīsim vairāk un ko mēs darīsim mazāk, būs samits. Un es ļoti ar nepacietību to gaidu. Un es ceru, ka Latvija, kas pārņems prezidentūru pēc samita, būs lieli uzdevumi, ko ieviest un ko apspriest. Ļoti daudz jautājumu ar ļoti lielu nozīmi. Mēs jums vēlam veiksmi un lielisku darbu.